Re, viss ēters ir te! 8.26 minūtes turpinājumā stāsts par sapņiem, kuri kādreiz iecerēti, šķiet varbūt nerealistiski, bet tomēr beigās piepildās. Tā gan pasaulē labi pazīstamais vijolnieks Maksims Risanovs stāsta, ka tad, kad viņš pirmoreiz piezvanīs komponistam Pēterim Vaskam un runājas par iespēju uzrakstīt koncertu altam, Vasks atteica, ka neesat plānojuši šādu darbu rakstīt. Viņam palīdzēja draugi Latvijā un kopīgiem spēkiem izdevās Vasku pārliecināt uzrakstīt skaņdarbu altam. Tajā jūtams, cik daudz emociju komponists darbā ir ielicis. Un alta koncerta pirmatskaņojuma Lielajā ģildē šovakar būs tas sagaidāms un mēģinājums klausījās Ilze Strenga. Komponista Pētera Vaska, altista Maksima Risanova, orķestra Simfonieta Rīga un diriģenta Normunda Šnē kopdarbs mēģinājumā, lai Vaska alta koncerta pirmatskaņojumas iegūtu skanējumu pilnību, ir piestrāvots ar mīlzu radošo enerģiju. Orķestrim un solistam tā ir mīlza laime, ja komponists piedalās mēģinājumos. Tā ir īstais diriģents un īstais orķestrs, kurš reaģē, kurš dzīvo līdzi beigās katram un nevis tā. Tas viņa nenāk uz darbu, tas no darbs, bet tā ir tiešām, man gribas, es tā jūtu, ka tā ir kopīga muzicēšana. Tām skaņām tā dvēsele tagad tā jau parādās. Diriģents Normunds Šnē Vaska jaundarbam veido savu interpretāciju. Ar komponistu viņu saista radoša draudzība jau daudzus gadus. Tā ir gandrīz vai tā varētu teikt simfonija, kur mēs paužam vienu domu, kur orķestrs ir ārkārtīgi svarīgs partners. Un līdz ar to mūsu darbs nenorit viegli, un tas ceļš no rozēm kaisīts, bet mums ir tāds sajūta, ka tiešām top kaut kas ļoti vērtīgs. Šī gada mājā pirmatskaņoto alta koncertu dzirdēja klausītāji Kārdifā. Tas komponēts aizrautīgajam Grammy balvas nominantam Maksimam Risanovam. Kad komponists uzrakstīja skaņdarbu, mēs to piedāvājām dažādiem orķestriem un Pētera Vaska koncertu altam visi burtiski ķēra katraki. Var pat salīdzināt ar brīdi, kad izcep pīrādziņus. Viņi vēl ir karsti, bet tik skaisti izskatās, ka tūlīt ir vēlēšanās tajos iekosties. Tāda bija arī dažādu orķestru reakcija. Orķestriem patīk Pētera Vaska mūzikas dziļums, jo tas ir īpašs un tikai viņam raksturīgs. Darbs ir piepildīts ar komponistu idejām par pasauli, par cilvēku šajā pasaulē. Tajā pat laikā skaņdarbā ir jautri brīži, pat dejiski ar neticamu virtuozitāti īpaši altam. Koncerts izskanēs šovakar Lielajā ģildē, bet rītvakar Rēdzeknē, Gorā. Ilze Strenga, Ziguts Eicēns, Latvijas televīzija.